Visi jau būtu baigi skaisti, ja ārā nebūtu 6. aprīlis. Blin. Visi jau būtu. Cerams, ka tas tā pa jokam, bet nu no rīta pieceļoties, blin, izmērīsim dziļumu. Blin. 4 centimetri, vai šitā pareizi būs. Nekas, drīz jau, pavisam drīz. Kamēr ārā vēl drausmīgie sniegi, gan jau, kad rīt nokusīs, tikmēr gribu vienkārši jūsu uzmanībai pievērst. Tad pamēģināšu eksperimenta pēc, kaut vai spiežam krievu valodu, ja? Kurš māk vāciski vispār tam ir perfekti, vai ne? Uz kruist ir ot vojāģerīts, ja? Uzliekam uzreiz gadu, kāds mums interesē visvairāk pasaulē. Pirmā reģistrācija līdz 95. Te bišķiņ noregulējam un 12 rezultāti. Es tur pa pārējiem neiešu pāri, bet nu rekur arī viens ir štucīte, otrs tāds. Vienkārši Vācijā ņemot, nu, tas mašīnai nu, gribās ticēt, nu sazvanījās jau man. Ja, arī viens Jānis, kas runā labi vāciski vai ne, un teica, ka rūsas nav, ir degvielas problēmas, kaut kādas padevis vai ne, un te tāds aprakstiņš ir, kad jāmaina degviela, ja ka kaut kas nav ar degvielu vai ne, nu tāds riska faktors ir vai ne, bet nu nav jau variantu, te Latvijas mašīna, saproti, no šitās var būvēt tev sev jaunu pilnīgi mašīnīti, tipa kā babušku, apsties pēc stepiķīšiem ar viņa tāda forša un noskrējiens, viņai ir 185, nu gribētos tam visam ticēt, nu nebūs, būs berziens, kas neriskē, tas nedzer šampānieti, nu ot kaut kā tam līdzīgi mēģināšu. Sazvanīt un sarunāt, tur rakstīts, ka cena ir pēdējā, nu kāda starpība, bļin, nu tur, ja viņš arī 100 eiro nometīs, tas lietas būtība nemaina. Un tad meklēšu, kā viņu atvest uz šejieni, tas arī visu jums parādīšu un apstīsimies, kas mums sanāks ar to projektu gala punktā. Vismaz bļin, kaut kādu kustība notiek sniegainajās pēdējās dieniņās, nu kaut kā tā. Aizmirsu piebilst zināmu faktoru, ja tur otrā pusē paceļ nevis kaut kāds turks, bet nu, jūtās, ka tas ir vāciets vai ne, kā šitanī gadījumā teica, kad izklausījās kungs gados vāciets, tad es zini, ka 90%, 80% varu gaidīt, ka tā mašīna patieši būs laba. Nu, ja tur kaut kāds aļibabā ar mīkstu balstiņu, tad ir kā ir, tad ir risks faktors daudz lielāks. Nu, neko gaidīsim, man atsūtīs tuņu rēķinu, sakasīšu naudiņu un braukšu uz banku samaksāt. Nu, kaut kāda šitāda man būs mašīnīte. Ar 185 tūkstošu noskrējienu. Tāds ir, es nevaru. Vienkārši kaut kā to sniega pārsteigumu ārā vajag pārsteigt. Nu, viss kārtībā. Maksājums ir iztaisīts. Štučka aizskaitīta. Gaidīsim brīnumu, kas nāks uz šejieni. Protams, tā ir loterija, milzīga loterija. Bet es gribu... Ot, saprot, ir tāda ticība, ja vāciets tanī pusēji, tad loterijas biļeti ir pilna vieni. Nu, ot, atnāks, tad skatīsimies visi kopā. Vienkārši, zini, ot, tā liekas, štučka, ceļš 600, bļin, tas tālāk, nu, ceļš ir kaut kādi 500, bet, ja tev tā mašīna nav braucoša, viņa uzreiz 50, ņem klāt pa uzkrāmēšanu, un, karuči, grandiņš tur vēl nāk klāt. Nu, ot, un reģistrācija, gāzīte, salabot, kā nekā viņa neiet. Beigās jau saproti, liekas, a, ja tu gribi kaut ko nopelnīt, vēl tur gandrīz trīnīts pa to mašīnīti ir jāprasa, vai ne? Bet īstenībā ot, tā liekas, kam viņa vairāk vajadzīga pa trīnīti? A, kas tagad ir vajadzīgs? Jaunais vojāģers, tad viņš vispār 100 gadi, viņš maksā, ot, jaunais, 8, ja viņš ir normāls. Tālāk
apaļie, līdz apaļiem tas nav vēl tā. Bet, zini, ja vot kāds tāds, kas kādreiz ir braucis ar tādu kanteino, man tā liekas, viņš noliks jebkuru naudu, ja viņa ir normāla mašīnīte un bez rūsas, un ja viņai vēl 170, 180 orģinālais noskrējiens, vaļi, nu ar tādu, tāpat kā es ar babušku, brauksim līdz mūža galam un visu, un būs pa skaisto. Nu labi, kaut kā tā, tagad gaidam, kad mūsu Voyager Unite atceļos no Vācijas, viņa atrodas kaut kāda no apmēram ar trīnieku, kur sākās, es skatos, tur nav baigais slapjais gals jau sausāks, pēc idejas var arī nebūt rūsiņa nemaz, ja vienam saimniekam bijusi. Vienkārši daudz vēl, zini, kā liekas, ot kā es tā neredzot nopirkšu? Jā, bet, nu, ot redzot tev, nu, sanāks nopirkt, bet stipri dārgāk, vai ne? Tā kā es domāju, kad īpaši, es daudziem esmu, man cilvēciņi prasa, ot, es saku, nu pērc Vācijā, vienalga, kuru tu mašīnu Vācijā nopirks, viņi jebkurā gadījumā būs labāka nekā visu mūžu braukus pa Latviju, vai ne? Jo no Vācijas patiešām tās mašīnītes atnāk koptas un viss, saproti, viņiem nav tā, ka tev jānomaina kalotkai, oj, kā tu kalotku maini, cilindrīts jānomaina. Kā cilindrīti maini, tur saļepī līdz pēdējiem pie mums, vai ne? Tur kungi vismaz uztaisa, vai strubiņa noplīst, viņi nomaina un visu mezglu nomaina. Un saprot, un līdz ar to tās mašīnītes arī ir daudz, daudz dzīvākas un daudz labākas. Nu, redzēs, kā viss būs, tad jau skatīsimies, es nezinu. Bet, nu, vismaz kaut kāds azarts, sniegs jau nokusis, bet azarts palicis. Vismaz kaut kāds, zini, darbība kaut kāda notiek savādāk. Netur to, kam naudas, netur ko, kaut ko sēdi, kaut ko gaidi, skaistāku laiku, es nezinu, ko saulīti vasaru, bet, nu, tagad mēs gaidīsim visi kopā, veco brukulīti.